Rēzeknes centrālās bibliotēkas lasītavā pulcējas jaunās dzejnieces Ievas Puzirauskas ģimene, Latgales dzejnieki un sabiedriskie darbinieki. Te visiem ir svētki, jo jauniete nu pat izdevusi savu pirmo dzejoļu krājumu ar nosaukumu Dzejā plaukstot. Meitenei ir 14 gadi un viņa ir aktīva Rēzeknes valsts poļu gimnāzijas skolniece. Līdz šim dzejoļi publicēti izdevniecības Domu pērles kopkrājumos Nepateiktie vārdi, kā arī trīs dzejas almanaha Rēzekne krājumos un citviet. Sāku rakstīt dzeju neapzināti 4. Klasē no 4. Vēlāk laika gaitā dzeja kļuva radošāka, ar katru dienu garāka. Sāku rakstīt, mēģināt arī poliski. Esmu priecīga, ka rakstu, jo tēs ir izpostīts, parādīt, ko es zinu, ko es protu, kāda ir sabiedrība, nezinu, mūsdienās. Un lai iedvesma plūsta. Es esmu šodien ļoti laimīga jūtos, ka man meita 14 gados ir spējīga izdot savu personīgo grāmatu. No 2 gadiem mēs sākam burtus mācīties. No šupuļa mēs viņai dziedājām dziesmas, vēlāk lasījām grāmatas. Un jau agrā bērnībā mēs pamanījām to, ka viņu vairāk interesē dzejoļu grāmatas. Kad viņai tētis pērk konfektes, viņa saka, tēti, nopiec man labāk grāmatu, kādu enciklopēdiju, jo konfektes ir garšīgas, bet grāmata ir vērtīgākā. Dzejoļu grāmata ir arī ģimenes dāvana meitenei pēc mēneša gaidāmajā 15 gadu jubilejā. Jaunietei patīk uzstāties publikas priekšā, un viņa iegulda lielu darbu, lai attīstītu savu talantu rakstīt. Uztraukuma nav, jo es skatuves cilvēks, un man patīk ļoti sevi prezentēt, lasot gan savus, gan citus dzejoļus latviešu un poļu valodā. Un esmu priecīga, ka varu beidzot 4 gadu darbu apkopot vienu vietu savā grāmatā. Nu, vairāk es rakstu par filozofiskām tēmām, mazliet psiholoģija, kāpēc tā notiek dzīvē, dažādi veltījumi tuviem un nozīmīgiem cilvēkiem. Es katru rītu pamostos un sevī domāju, cik skaista ir Rēzekne, kaut arī maza tā. Bet vai mēs saskatām šo Rēzeknes skaistumu, kuru pilsēta sevī ietver, dažne dažādi? Dažreiz varu viņu sagaidīt ar jauno dzīveļu pat no rīta. Vai nobildēts telefona, vai nu nes melnrakstu kādu. Temas ir visdažādākas. Jā, gan par dzimteni, gan viņai ir veltējumi skolotājiem, gan... Es jau viņai iesaku arī par milestību kaut ko uzrakstīt. Tā kā ceru sagaidīšu arī tādu dzīvi. Mēs, Rēzeknes valsts poļu gimnāzijas kolektīvs, esam ļoti pagodināti un lepni. Un vispār skolas vēsturē pa 25 gadiem tas ir pirmais gadījums. Tas vēl jo vairāk priecē. Tā ir viņas dāvana mūsu skolas jubilejai un reizē arī simtgadēji gan polijas, gan latvijas. Ievai Puzirauskai ir tuva gan latvijas, jo īpaši Imanta Ziedoņa dzeja, gan arī poļu autoru daļrada. Viņas vienaudžu vidū tik liela interese par dzeju ir retums, tomēr meitene gan mudina citus arī būt drosmīgiem, jo tikai tā var sasniegt mērķus. No jābaidās no savām pirmām kļūdām, pirmiem īsiem nejošajiem darbiem, un pats galvenais nav jābaidās no kritikas, jo tieši kritika ir tā, kas mudina rakstīt labāk, rakstīt izmantojot vairāk iespēju, tēlēnās izteiksmes līdzekļus. Grāmata izdota Polijā un tajā Puzirausku ģimene ieguldīja paši savus līdzekļus, sadarbojoties ar izdevniecību Domu pērles. Krāsāri sapni pār tevi, krāsāri sapni pār mums, krāsāri sapni.